Fredosaurus Rex. Dienas grāmata. Aha. Nu, būs tāda diezgan blīva saziņa, jo nu, visi iespējamie mehānismi tiek iedarbināti un tālsatiksmes līdzekļi, lai Fredim tas notiktu. Fredim šodien ir jādomā. Jā, šodien beidzot man tas spainis jāliek lietā. Tā es visu laiku nu, tukšu mucu skandināju, bet nu, jau aiziet. Katrīna Dimanta tagad man pretī sēž, nu, nepat uz čau. Vietas. Tas ir, nu, es te klātienē. Kā dzīve, jā. Nu, es no glēznes izkāpu. Šoreiz viņi nāk pārstāvēt nodibinājumu fondu līdzskaņi, jā, ar kuru viņi kopā ir vairākas reizes bijusi sociāli radošajā nometnē. Nu, es jau tur darbojos, jā, es jau tur darbojos, nu jau 4 gadus, tā man tā sanāk. Tā sanāk, nu redz. Ļoti labs tāds aizsākums, vienvietas attieks muzikas, nu tādi industrijas aktīvie mūziķi, un arī fonda palīdzību saņēmušie iz vecāka gada gājumi, jau nu, tā saucamē pensijā esošie mūziķi, tie, kur aktīvi vairs nedarbojās, un varbūt nu, kādu visādu dažādu iemeslu. Nu, fonds līdzskaņi nodarbojās ar to, ka mēs esam labdarības organizācija, kas palīdz mūziķiem, kas ir nonākuši dažādās problēmās, grūtībās, un ir palīdzēts jau daudziem, bet esam gatavi palīdzēt vēl mūziķiem, un, protams, radošajām personībām. Mūziķis nozīmē arī komponists, ja, ne tikai izpildītājs, ko mēs protams. Dzirdam uz skatuves, vai arī tur pianisti, vai ne. Mēs ievērojam tos vokālistus, vokālos līderus, bet ir dažādi cilvēki un dažādas vajadzības, un tad šajā fondā mēs savācam naudiņu, lai palīdzētu šiem mūziķiem. Kā tas būs un kā konkrēti šī nometne, kad sāksies un ko darīsim, to mēs uzzināsim pēc brīža, bet tagad mēs esam sazvanījuši vēl vienu cilvēku, kurš arī ir nu, bijis šajās nometnēs un noteikti ir ko teikt. Tā ir Ilona Baloda Ūdre, kur pat šā laika atrodas, kā es saprotu, kaut kur pie Bebrenes. Pie Bebrenes, jā. Ilona! Jā, čau! Čau! Viss! Aplaus Fredim iznāc! Čau, Fredim! Čau! Skan ļoti labi, viss telefons ir zonā, jā, un tu pati arī, jā, nestoties to, ka tu tur laikam staigā riņķī. 3 km pa kreisi, 3 km pa labi. Es staigāju un ķēru zonu, izmantotam sev kā antenu. Jā, labi. Ilona, bet nu, es zinot tavu humoru izjūtu un arī nu, tādu tieksmi pastāstīt interesantas lietas, to mēs arī uzzināsim, bet to, nu, tādi tīri, tādi praktiski tādas atsauks, jeb varbūt Ilona var pastāstīt, jā, kā fonds līdzskaņi ir tev palīdzējis, jo mēs zinām, ka arī tu un Ūdrīca esat bijuši fonda līdzskaņas dalībnieki un arī esat vieni no tiem, kas saņem palīdzību caur fonda līdzskaņu. Varbūt var pastāstīt, kā tieši šis, kā mēs esam palīdzējuši un tā. Nu, fonds līdzskaņa brīnišķīgs fonds un tiešām ļoti, ļoti daudz palīdzējuši mūsu ģimenei un pirmkārt jau pateicoties līdzskaņas nometnē es iepazinos un mēs ar Ūdri iepazināmies ar Katrīnu Dimantu. Ja? Jā, un man liekas, ka vienā no nometnēm pēdējā, kur mēs bijām, tur Katrīna, man liekas, radās dziesmu pipars, ne? Tieši tā, jā. Jā, tas lielais hits radās tieši līdzskaņas, jā, nometnē. Tātad šis līdzskaņas koncepts un šo nometņu koncepts, tas tev patīk. Nu, pastāstīšu to, jā. Nu, koncepts vai ne, Ilona, ir tāds, kad Latvijā pazīstam mūziķi, komponisti, spēlētāji, dziedātāji satiekās un viņus saliek pa grupiņām, viņi rada dziesmas. Un tātad mērķis ir, ka šīs dziesmas tiktu uzrakstītas un viņas tiktu spēlētas radiostacijās, koncertos un attiecīgi pie dziesmas producentiem. Viens no autoriem, viens no producentiem ir fonds līdzskaņi, tātad fonds pats nu nevar teikt pelna naudu, bet saņem ziedojumu jau no mūziķiem, ja šīs dziesmas tiek spēlētas. Un līdz ar to tas vienmēr nepastāv tikai no ziedojuma, bet arī jau ir kaut kāds tas pasīvais ienākums, ar kur var tā kā it kā rēķināties. Oktobra,
oktobra sākumā 8. paredzēts arī līdzskaņas labdarības skrējiens. Mūziķa skrējiens 8. oktobrī Ilon, Rīgā. Ilona, tu pati esi skrējusi, laikam tas vēl otro reizi, ja tas šis skrējiens. Šis būs otro reizi. Tu skrien arī? Es nē. Es vairāk zinu ar kickboksu un tādām lietām. Labdarības kickboks čempionātu mēs uzrīkosim kaut kādu vēlu. Es domāju, ka varētu. Ilona būt. Mūziķu labdarības kickboks čempionātu. Nu jā. Man patīk šī ideja. Jā, labi, brīnišķīgi. Bet pirms tam. Augustā 8. 9. šī nometne, nu tajā vismaz, nu, tu būsi tajā, jau šogad. Tajā, Ilona, tu būsi. Bet tagad, kur tad ir šogad tu pat Bauskas pusē? Nē, mums būs Laipas mājā, Misas ielā. A kad Bebrenē būs? Nu, lūk, vajadzēs sarunāt, vai ne? Vajadzēs sarunāt. Labi, viss, to mēs tad... Cik es saprotu, Bebrenē jāpabeidz vispirms māja, lai visiem tur būtu vietiņa, un tad... Jā, un mēs jau domājam, mēs jau ar ūdu plānojam, mums tur ir pļaviņa, kurā kā reiz var hippie festi taisīt un teltis celt. Nu, tad mēs brauksim tur spēlēt, nu, darīsim savādāk, uzrakstīsim nometnē dziesmas Rīgā vai kaut kur pie Rīgā, kur vieglāk ir mūziķiem atskriet un noķert to vienu dienas viļņa rado šo garu un uzrakstīt jaunas labas dziesmas, un tad varam braukt spēlēt koncertu uz Bebrenē, kur... Jā, mēs arī visu taisam speciāli pielāgot tā, cilvēkiem un īpašām vajadzībām, tā kā, nu, nākotnē... Tieši tā. Baigs tiem, kas nezin, tad Ilons vīrs ir Udrīts, un viņam ir speciālās vajadzības, un arī fonds ziedo naudiņu. Tātad vāc naudiņu priekš šīs ģimenītes. Un tiešām jūs esat ļoti daudz mums palīdzējuši, fonds līdzskaņu un arī nobetnums ir kolsā lieta, es no savas puses tiešām varu pateikt no visas sirds. Tad, kad mums tiešām bija kaut kādas problēmas, mēs vēršamies pie līdzskaņas, esam vērsušies. Un tiešām mums ir cilvēki vienmēr palīdzējuši, tad, kad mūdzim arī slimības gultu arī, tad fonds līdzskaņu mums palīdzēja tiešām ar šīm naudiņām saziedotajām. Un arī pašas tās nometnes mums kā, nu, kā ģimenē, kur ir cilvēks ar īpašām vajadzībām ūdrs, ja, nu tad mums tieši šīs, mēs trīs nometnēs esam bijuši, tad tie braucieni vienmēr ir bijuši tādi, ka mums beidzot ir iespēja izraukties no savas tās ierastās ikdienas un satikt citus mūziķus un visu to radošo vidi, un tā ir, nu, tiešām tā diezgan spānojoša sajūta un forša atmosfēra bijusi un tikai tā pozitīvākā, nu, pieredze man no tā visu. Superi, Ilona, paldies tev! Paldies, lai tev labs dienas raitais solis, jo es saprotu, to tu dveic. Tagad no jāskrien tie 3 km atpakaļ. Atpakaļ uz to skaisto vietu, kā bija nosaukums, nevis Bebrene, bet... Katelmaiši, ne? Kaldabruņa, tur ir, jā, tur ir mākslas darbnīcas šodien pie mākslas sievas jātniec, un mēs tā esam, jā. Super. Labi, paldies. Un pārējiem es gribēju pastāstīt, kas mums šodien klausās. Paldies, Ilona. Ilona, mēs, paldies. Mēs turpināsim sarunu savā starpā, netraucēsim tev vairs. Čau. Čau. Sveiciens Udrītīm un Bārtam. Jā, sveiciens līdzskaņiešiem un visiem pārējiem un Fredim un visiem. Sveiciens ar tam 7-gadīgajām, jā, tur arī. Bārts, jā. Čau, Bārts. Baļīte. Labi, čau. Nu, redz, ar Ilonu vienmēr jautri. Viņi ļoti vitāli, nesatoties uz to, ka nu, nav nemaz tik viegli ikdienā. No, un tomēr viņi vienmēr ir skanīga arī nedziedot vienmēr. Tieši tā, vai nespēlēt notis, apkārt, jo. Burtis lec no viņas, nu, harmonija. Harmonijas arī. Labi, mēs turpinām sarunu ar Katrīnu Divan. Ko tu vēl mums varētu es izstāstīt? Es gribēju pastāstīt, ka tiem... Par šo nometni, jā? Jā, jā. Tu minēji vietu Laipas māja, kur tas ir Rīgā? Nu, tas ir Rīgā, jā. Nu, bet par to mēs šobrīd nekoncentrējamies. Es tikai gribēju aicināt cilvēks, ja ir iespēja un vēlme atbalstīt mūsu fondu Līdzskaņa, tad var tā padoties uz līdzskaņa.lv un atbalstīt mūsu ar ziedojumu, vai mums ir arī veikals, kurā var iegādāties dažādas mūziķu ziedotas lietiņas, teikreklus, merču, visu kaut ko, un šī naudiņa iet visa pilnā apmērā tātad šiem ziedojumiem, un arī, ja gribas vēl kaut kādu piedzīvojumu papildus, skriet.
Jā, piemēram. Tad 8. oktobrī jā. Rīgā notiks otrais mūziķu labdarības skrējiens, lai palīdzētu organizēt šīs nometnes, par kurām pastāstīšu arī vēl nedaudz. Es skrēju pagājušajā gadā apkārt Māras dīķim, no 11 līdz pat 2 mēs tur skriesim, un tad beigās noslēgumā ir koncertiņš. Cik reizes tad jūs varat apskriet Māras dīķi tik ilgas stundas? Bija daži, kas skrēja ļoti ilgi, vai ne to garo distanci, es skrēju to 5 km distanci, un tas man bija izaicinājums, es tā teikšu, kā ir. Ne, nu 5, tas ir daudz. Tas nav maz, man laikam bija kā 3 vai 4 apļi. Reku pieteikties skrējiem, iespējams, jau tagad reģistrēties fonda līdzkaņu mājas lapā sadaļā, es atdomājums, veikals. Tieši tā. Nu, tā ir. Tā ir, jā. Tu teici, ka tu vēl varēšot mums pastāstīt kaut ko par tām nometnēm tieši pa 8. un 9. augustu. Augustu, nu tur mēs mūziķi tiksimies, pamatā pamats sastāvs un tādi, kas ir jau uzrunāti, ar ko ir bijis laba sadarbība un visās lietas, bet arī aicinam cits mūziķis, ja ir vēl, var uzrakstīt fondam līdzskaņu un redzēsim, cik mums ir vietas palikušas, jo gribās to darbu izdarīt tā, ka viņš ir kvalitatīvs, nevis kvantitatīvs. Un tad uzrakstīt vairāk dziesmas, kā Ilona jau minēja, Pipars ir nācis no tās, no šīs nometnes ir arī Atim Sviedrim tāds, cik man ilgi gaidīt, un visādas labas dziesmas, dažām ir labākais, ka es radio stacijās vai visādās platformās dažām netik labi, bet esam gatavi strādāt priekšu, lai būtu vēl labāk un būtu no tā vēl lielāka jēga. Nu, tās nomenes, tas vispār tāda no vienas puses tāda modas lieta, tāda trendīga padarīšana nu, pēdējos gados. Nu, tagad jau jā, bet mēs jau sākām bet, kad, jā. Nu, jā, bet nu, tas uzņem apgrieziens un parasti rezultāti tiešām ir rītīm lācīgi un arī mēs rādījām cilvēku. Manā albumā ir trīs dziesmas, no kurām ir blakus tiesības arī līdzskaņai. Tā kā, ja ir kāds mūziķis, kurš vienkārši vēlas to arī šādā veidā atbalstīt lūdzu. Dreiz apskriet ap. Māris. Un var nākt, tu nāks skriet? Jā, es tikai es ar to... Bet bija arī tādi, kas iet. Es to dziesmu, ne, bet es tad vienkārši paskriet. Tu varētu tā vienkārši apiet riņķi. Apiet, jā. Jā, bet ap dīķi, nevis ap savasi. No cikiem līdz cikiem tu teici? No 11 bija. Līdz pat 2, bet nu 11 to sākam. Nu jā. Pa tām stundām es apiešu. Es tā trīs reizes paskriešu garā. Es mierīgi varu to. Un tas ziedojums ir sākot no 10 eiro, var ziedot arī vairāk, un tieši šogad vāktā naudiņa par šo labdarības skrējienu ies uz to, lai palīdzētu izveidot šādu tipa nometnes un tā. Ko tas nozīmē? Mēs tur vienkārši visu dienu strādājam. Viss telpas parasti ir, tas tā kā vairāk finansiālā pusi tiek nosakta uz kaut kādām materiālām lietām vai tur īrēm vai ēdināšanu. Mūziķi par šo naudu neseņem, producenti arī par to naudu neseņem. Bet viņi ražo jaunas dziesmas un bet tad jau tas atmaksā. Mēs ražojam un priecājamies. Un, protams, arī tas gandarījums, ka mēs spējam palīdzēt citiem, kuriem ir grūtāk. Par fonda līdzskaņa aktivitātēm vistuvākajām stāstīja Katrīna Dimanta un sazinājāmies arī ar Ilonu Balodu Ūdri, tālajos Bebrenes mežos. Viņi tur drīz, kā es zinu, vārīs grūbas. Viņi parasti, kad es vadu, viņai vāra grūbas. Parasti. Ļoti labs tāds. Varbūt tu viņai vienmēr zvani, tu viņai asociēsi grūbām. O, Fredis, man varīš grūbas. Vai tik nav jāvāra grūbas? Jā, nevis kvīnoja. Labi. Paldies par uzmanību. Paldies tev, priekā. Grib mežu mētiņu paklausīties. Es gribu, jā, man patīk. Meža, meža, es meitīņa, atkal meža, taujājos, es nebiju